Pirmkārt, lieta, par ko es baidos un par ko es neesmu pilnīgi drošs, un drīzāk gan pretēji, ir tas, ka tieši šo iespēju izsludināt šo ārkārtas sēdi Nils Ušakovs izmanto šo iespēju izsludināt tikai 3 stundas. Viņš izmantos šo iespēju manipulēt ar nolikumu, un ja jūs domājat, ka manam apvainojumam šobrīd nav nekāda pamata, tad šinī mapē man stāv prokurora brīdinājums par Ušakovam par tieši manipulācijām ar nolikumu. Parādiet, kas jums Knapi varu atturēties no derībām. Un jums ir visas iespējas zaudēt ļoti lielu summu. Mēs varam derēt. Par ko? Par to, ka nebūs. Rīt sēdi nebūs? Es neteicu rīt. Es derojiet? Ne, par rīdi. Es neteicu par rīdi. Tad jūs atkal manipulējat ar tautas viedokli. Nē, tad jūs atkal manipulējat ar tautas viedokli. Nē, es teicu, jūs runājat par rītdienas, ka jūs... Nē, es nerunāju par rītdienas mītiņu. Runājāt. Nē, es runāju par to, ka uz šo sēdi. Es jums iedomāju derības, Es teicu, 3 stundas pirms sēdes sākuma. Ieskaitot rītdienu. Nē, es teicu, ka sēde tiks izsludināta 3 stundas. Nevis laicīgāk, tas ir tas, ko es teicu. Tātad jūs negaidat, ka rīt izsludinās ārkārtas sēdi. Mēs esam 50-50. Atkal. Ušakov kungs vienmēr var kaut ko, bet piekrītiet, Rosaļikov kungs, Ušakov kungam ir tādas tiesības, likums to atļauj. Es iedāvāju derības, būs vai nebūs? Es vienkārši gribu teikt, ka Ušakov kungam ir iespēja šo sēdi izsludināt saulaicīgi. 50-50 nozīmē, ka jūs, ka īstie latviešu politiķi, varat kaut ko teikt un pēc tam paņemt savus vārdus. Bet daudztautība politiķa saskaņa, no otras puses. Vai jums nebūtu forši visiem kopā, gan Ušakov kungam, gan visiem deputātiem Saeimas frakcijā un Rīgas domas frakcijā. Lai nebūtu viss šitā laika tērēšana, ka mēs darām iznākt ārā šodien un pateikt ārkārtas sēdi būs, nezinu, pirmdien, otrdien, citā laikā, šodien to pateikt. Kur problēma? Mēs lasām to, ka GKR ir izstāvjās mēru 12. Bet, Nilam, jūs esat uzstādījuši šo jautājumu. Esat uzstādījuši, piedod, jūs esat runājuši iekšēji frakcijā, jās ar Nilu, izsludinām mierus. Jā. Izsludinam, ka pirmdien tā sēda. Es nedomāju, ka tā ir problēma kaut kāda. Nu, vismaz vienai partijai tā ir problēma. Godīgi es jums varu absolūti, ka es godīgi pateikšu šodien Ušakov kungams, būtu tāda izdevība, ja? Ka tas ir... Noņemam no šo jautājumu, lai viņš nemaisās pa kājām. Tieši, absolūti. Nē, vienas puses Nacionāla apvienība aicina pie dialogu, pie galda. Ja otras puses visu laiku pasaka, viņi ir slikti. Viņi a priori ir slikti. Viņiem vienmēr kabatai ir kas. Jūs jau pa viņiem ar baigi daudz komplimentus nesakāt. Es jums ieteicu veidu, arī domvaru, ieteicu veidu, kā laboties. Nu, noņemam šo, es tiešām neteicu par sēdi rīt. Es teicu, izsludinām viņu saulaicīgi, nevis 3 stundas iepriekš. Jums ir iespēja to izdarīt. Nacionālās apvienības kaut kādu prioritāti vienmēr kādu labot. Gaidam jūs! 12. februārī, pulkstens 12.00. Šeit tepat pie Rīgas domes un uz Rīgas domes sēž zāles balkonā. Būs sēde par to, ka... Я повторю, 12 февраля, это понедельник, 12 часов дня. В ратуше. Вторник, извиняюсь. Спасибо. Вторник, 12 числа, 12.00. В ратуше. Будет неочередное заседание, где будут опять решать судьбу нашего мэра. Они хотят его снять. Пройдет. Не пройдет. Не пройдет. Не пройдет. Пил бы страдату на утро. Пусть нас дым поставить. Депутаты, если знали. Viņilējams mūsu nākam. Viņi gribēs noņemt no amata mūsu mēru Ušakovu. Teiksim viņiem savu viedokli un teiksim ne. Mēs par Ušakovu, par Rīgas nākotni un par Latvijas nākotni.